Sveiciens kāzu organizēšanas YouTube kanālā. Saņēmos uztaisīt nelielu video par kāzu aģentūru, jo izrādās, ka ir kas ienāk šajā YouTube kanālā un vēlas kaut ko uznāk par mums, un nekā nav. Nu, lūk, mums ir atsevišķi kāzu aģentūrai kanāls, kur jūs varat redzēt kāzu aģentūras organizēto kāzu, bildinājumu, randiņu, tātad nav tikai kāzes, mēs organizējam arī dzimšanas dienas un cits pasākums, video, tā kā reālu darbu video. Tur vienkārši arī kāzu aģentūra un tāds arī konta nosaukums, jo šis ir tieši mans kā organizators ieteikumi jaunajiem pāriem. Bet nu, tad par kāzu aģentūru. Tātad kāzu aģentūru dibināja 2003. Gadā, maijā, ārkārtīgi sen, bija ārkārtīgi jauna, bet spējīga. Un manī saskatīja potenciālu reklāmas aģentūras īpašnieks, kurā es strādāju par projektu vadītāju un piedāvājumu kopā dibināt kāzu aģentūru. Nu, un pēc gada mēs sadalījāmies un es turpināju viena pati vadīt šo uzņēmumu, jo pirmais gads mums bija kopīgs. Nu, tas par pašu sākumu. Kā jau video sākumā pieminēju, mēs daudziem asociējamies ar kāzēm, jo tā ir pamatlieta, ko mēs darām, taču mūsu pāri, redzot to ieguvumu no mūsu darba, pie mums bieži atgriežās ar lūgumu noorganizēt kāzu jubilēju, randiņu pārsteigumu viens otram, gan sieva vīram, gan vīrs sievai, dzimšanas dienas. Ārkārtīgi bieži patiesībā dzimšanas dienas, savas dzimšanas dienas, vecāku dzimšanas dienas, bērnu dzimšanas dienas, bērnu kristības, patiesībā ārkārtīgi daudz to svētku, kurus svinēt, man prieks, un es esmu atvērta viņus arī organizēt. Vēl ir interesanti, kad pāri mēdz apvienot jubilējus, kad ir vienam un otram dzimšanas diena, vai bērnam ir kristības un dzimšanas diena, tātad mēdz šos pasākumus apvienot lielākā. Vai sievas mammai dzimšanas diena, un viņas bērnam ir kristības, un arī apvienot. Tā kā mēdz būt arī tādi apvienotie pasākumi, tad viņi tādi grandioza, apie tā var teikt. Nu, lūk. Tas par to, ko mēs darām, bet pamatā mūsu nodarbošanās ir kāzu organizēšana. Kāzes mēs organizējam ārkārtīgi dažādas. Mēdz būt kāzes, kur tikai divi cilvēki, jaunais pāris liecinieki atbrauc tikai uz ceremoniju, parakstīties. Ceremonija visbiežāk šādās kāzās ir brīvā dabā. Un pēc tam tā kāzu diena ir viņiem diviem vien, nu un vēl asistenti, kurus viņi neredz, kāzu aģentūras, kas dara kaut kādas lietas, un viņiem ir šī diena saplānota, un fotogrāfs ir ar viņiem, un ja vēlās arī filmētājs. Nu lūk, tā kā mēs kāzu organizējam sākot no tā, ka tikai divi cilvēki, ir reizēm, kad pāri brauc šādās te mazā formāta kāzās, brauc līdz arī vedēji vai liecinieki, un pavada šo dienu četratā, ir kāzes, kas ir tikai kopā ar vecākiem brāļiem māsām, kas mēdz būt 7 un 10 personām, un ir diezgan daudz kāzes arī 15, 14, 18, 21, 22, 23, 30, nu tātad vienādi cilvotie kāzes formāti dažādi, jo reizēm šķiet no malas, ka kāds aģentūra organizē kāds tikai ar 100 viesiem. Tā nav. Visbiežākais viesu skaits Latvijā patiesībā ir ap 50-60 viesiem un 100. Un, jo 100 ir tad, ja mēs aicinam, ja pāris ir komunikabils un viņi aicina gandrīz visus, kur vēlētos. Nav pat tā, ka visus, jo nāks kādreiz kādu atstātais svītas, jo tās iespējas diezgan mazas. Un man tagad būs šajā sezonā vasarā būs kāzes ar 130 viesiem, tas ir ārkārtīgs izaicinājums Latvijā ar svinību vietas izmēru, nakšņošanu, un tad ir jābed nakšņot uz citu vietu un atpakaļ tie viesi un viss, bet nu, to mēs darām, tā kā mēdz būt arī virs 100 viesiem, bet Latvijā tomēr mazāk, jo ārzemēs lielās kāzes svin pat savādāk, īrē veselu milzīgu viesnīcu, un tur gan visbiežāk viesi paši maksā par nakšņošanu, un tur ir simtos viesu, un mēdz būt arī pavisam savādāks kāds, bet Latvijā tomēr ir līdz tiem 130. Es nezinu, man ir bijuši vairāk, man liekas, ka nav, kad ir tie 126, 129, varbūt vienai 135. Atbrauc vairāk cieniņi, kā bija uzveicināti, es smējos, ka būs jāliek koridorā sēdēt, nu sagāja mums, bet nu tā kā
saspiest. stipri saspiest. Nu, lūk. Tas par to cilvēku skaitu. Un arī vēl ir priekšsats, kad kādam, kad aģentūra organizē tikai ekskluzīvas un VIP kāzes, tad mums būtu ļoti maz darba, jo tādas Latvijā ir tomēr, nu, ne jau Latvijā ir miljoniem miljonāri, ja? Mēs neesam Amerikā vai Lielbritānija. Nu, lūk, tā kā nav tā, ka mēs organizējam tikai VIP kāzes ar kādām ekstrām, ja? Bet mēs organizējam ārkārtīgi dažādu budžetu kāzes. Un patiesībā mums tas arī ir interesanti, jo tas vienmēr ir izaicinājums arī pie maza budžeta panākt to efektu, mūsu uzņēmums gaida no kāzām, un arī, protams, pats jaunais pāris, bet mums ir svarīgi, lai katras kāzes būtu īpašas. Tādēļ mums arī pie mazākiem budžetiem ir tāds liels izaicinājums. Jo mums no aģentūras viedokļa mūsu darba samaksa nemainās, tā ir atkarīga no sniegto pakalpojumu daudzuma, un mazām vai lielām kāzām nav īpaši liela atšķirība, līdz ar to mums nav nozīmes, cik jūs tērēt naudu kāzā. Vienīgais, kam ir nozīme, lai tās visas jūsu vēlmes varētu tikt realizētas. Jo tas mēdz būt sāpīgi, jo nesen kā vēl saņēmu ēpastu, kur jaunais pāris jautā vai par konkrētu summu mēs varam uzņemties organizēt viņu kāzas. Un tas sāpīgākais, ka tajā summā, ko viņi bija uzrakstījuši 30 viesi, konkrēta summa, pilna servisa kāzām, nu, pilna servisa kāzas uztveru svinību vietā, nakšņošana, alkohols, ideāli bārmenis, fotogrāfs, ideāli filmētājs, nu, vienmēr daļa budžeta ir, jā, ideāli vakara vadītājs, nu, ja ne, mēs varam sagatavot scenāriju kādam no draugiem, mūzika noteikti vajadzīga, vismaz DJs ir vajadzīgs, ja nevar atļauties grupu, ja, dzīvās mūzikas grupa, noformējums, viņš ir būt visi minimāls, bet vienalga arī tās dažas puķas un sveces, vienalga ir izmaksas, bet tātad šeit pāri atsūtītēja summai, ko viņi vēlējās, nepietiek pat ēdināšanai, nerunājot par alkoholu vai vietas nomu vai visām tām pārējām pozīcijām, ko es nosaucu. Nu, lūk, tāpēc mēs varam tikai to, ko mēs varam izdarīt pēc Latvijas izmaksām, tas nav atkarīgs tā kā no aģentūras, tas atkarīgs no kopējā tirgus, kāds ir piedāvājums. Nu, lūk, nav gan tā, ka Latvijā kāzes izmaksātu vairāk kā ārzemēs, protams, atkarīgs no valstīm, vairāk no pāriem, kur dzīvo ārzemēs, esmu dzirdējis, ka Latvijā kāzes tomēr izmaksā mazāk. Un arī latviešu fotogrāfi, kas ir tāds pakalpojums, kurš var doties prom no Latvijas, viņi saņem vairāk strādājot ar internacionālajiem pāriem, ārzemēs viņu fotografējot kāzas. Tā kā Latvijā pat varētu teikt, ir zemāks izmaksas uz dažām konkrētām atsevišķām pozīcijām noteikti. Nu, lūk. Tas par aģentūru un izmaksām. Tad ir jautājums, kas vēl jūs varētu interesēt. Es varu mazliet palielīties, mēs esam saņēmuši dažādas balvas. Tiemžēl ne pēdējos divus gadus, jo pēdējos divus gadus, nu, jūs saprotat. Taču mēs 2018. gadā saņēmām, ar man te stāv, saņēmām Boutique Your Wedding Specialist balvu. No Luxury Travel Guide, kas ir interesanti, ka šīs mēs esam gan šo, gan vēl saņēmuši tādas balvas internacionālas tajās vietās, kur ir cilvēkiem jābalso. Nu, ka tas nav tā, ka sēž ofisā pieci cilvēki, kur piešķir balvas. Ir arī tādi konkursi, kur mēs iesūtam aprakstu par sevi un bildes, bet ir arī, kur balso cilvēki. Un tad es sapratusi, ka, nu jā, mēs strādājam 18 gadus, ir kāzas internacionālas, kur ir, nu, savi 50 līdz 100 viesi, biežāk 80-100 viesi, kuri ir savi vismaz 50% reizēm vairāk ārpus Latvijas dzīvojoši, jo vienam no pāra vai arī pāra divi, pat ir labi latvieši, bet ilgstošāk dzīvo ārzemēs un daudz draugu ārzemēs. Un, nu jā, tā mēs par to pasauli esam aizgājuši un ieguvuši labas atsauksmes, kad arī cilvēki citās valstīs dzīvojot, balso par kāzu aģentūru. Taču vēl būtiskākais ir tas, kad ne tikai tās balvas arī, kur mums kāds speciālists piešķirt, tur ir dažādi pieteikumi par pasākumiem jāsūt ar idejām,
ar dekorāciju idejām, ar aktivitāšu idejām, un tur mēs saņemam balvas. Bet lielākā balva man ir šeit var parādīt. Te man ir no pāriem mēslītas atsauksmītas vai no bērtiņiem, bet esmu saņēmusi rāmi ar bildi. Un, nu jā, te man vēl ir, jā, dānas vēl man te ir, un te ir iekšā atsauksmītas. Un visu es īstumā godīgi sakot un neturu, un ir tāda atsevišķa vieta, kur es varu smelties iedvesmu kādā lietainā dienā. Tādās pozitīvās emocijās. Noteikti izvēloties kāzu pakalpojumus, ja es domāju par kāzu aģentūru, arī kāzu aģentūrai, bet arī fotogrāfiem, svinību vietām, akur vadītāji visiem skatīties atsauksmus. Mums arī mājaslapā var redzēt atsauksmus. Varētu jau būt viņas vairāk, jo dzīvēs viņas saņem ārkārtīgi vairāk, bet es arī saprotu to, ka uzrakstīt un nosūtīt tas nevienmēr ir tik viegli. Un pati reizēm ar to grēkoju un kaut kam nenosūtu, kur gribētu nosūtīt atsauksmīti. Tādēļ es saprotu arī, ka nekad visu uzrakstu vairāk saņem mutiski un dzīvē, bet mājaslapā arī ir ar tiem, kas man ir rakstiski uzrakstījuši, varat apskatīties. Nu, lūk. Un tur arī var uzzināt vairāk par aģentūras darbu, jo ir pāri, kas ir uzrakstījuši tādu analīzi. Gan par to, kā viņi izdarīja izvēloties kāzu aģentūru, gan par to, kā viņi novērtē katru kāzu pakalpojumu, kā viņi novērtē sadarbību. Tā kā tur atsauksmēs ir tādas īsas un atsauksmītas un sajūsmas pilnas, ir tādas spēcīgas analīzes atsauksmes, par ko man liels prieks, jo, protams, kad prieks, kad citi redz un novērtē to ieguldīto darbu, un daļa pār lielākā to redz tikai kāzu dienā. Es ārkārtīgi bieži kāzu dienā saņemu to, kad to pārsteigumu, ka tiešām visi ir tā, kā mēs gribējām, vai tiešām visi tās ir tā, kā mēs runājām. Es nezinu, kādēļ tas tāds pārsteigums, jo es vienmēr saku, ka būs tā. Tas tāpat, kā mums pasūta laulību gredzenus, šeit ir laulība gredzena, šie ir pāraugi, viņi nav no zelta, viņus uzmēra, un pēc tam mēs pasūtam piegādi, ir atkarīgi, kā kurā periodā, šobrīd mēnesis, parastās 10 darba dienas, viņi nāk no Zviedrijas, bet tie nav zelta. Mums uz vietas arī ir paraudziņi 4 dažādām zelta krāsām, dzeltenajiem, rozā, 750. Provei, tu sāc tumšāk dzeltens, un baltajiem zeltam. Nu, tā kā cilvēki redz to paraudziņu, kāds viņš būs no tā zelta, bet viņi neredz konkrētam gredzenam. Es redzu, ka tiekos gredzenu klientiem skalspērs tiekās, bet ir reizīt, kad es tikusies ar šiem pāriem, un es saku, ka es... Oriģināls būs skaistāks, jo tas ir tikai metāls. Tas, kas mums kas tādi, tikai metāls, ko jūs uzmērat, kas jums patīk, tas tikai metāls oriģināls. Un tad ir cilvēki, kas saņem, atver kastīnu, saka, o, tiešām skaistāks. Nu tā, tad es varu, nu jā, kad nevienmēr jau tic tam, ko tu saki, bet tad, kad saņem, tad ir. Un pie gradzeniem to var redzēt biežāk, jo gradzenes spēk ne tikai mūsu pāri, bet vispār viņi ir pieejami. Mums mājaslapā arī ir ievietoti. Bet kāzām tāpat mēdz būt. Tas ir tā interesanti. Nu, lūk, pastīšos, vai man nav kāda ideja, ko es jums vēl varētu pateikt par kāzu aģentūru. Nu, kas ir būtiski pie kāzu aģentūras. Latvija ir ārkārtīgi maza, un tā ir konfidencialitāte. Līgumā ir punkts par konfidencialitāti, kas nozīmē to, ka tās iekļautās personas un pakalpojumu sniedzēji, bieži vien arī sākot ar svinību vietu, vakar vadītājiem, fotogrāfiem, visiem, kas ir jūsu kāzām, kuri kaut ko zina par jūsu kāzām, plānošanas gaitu, izmaksām, viņi zina tikai jūsu vārds, un pat nezina jūsu uzvārds, jo Latvija ir gana maza un mēdz savilkties kopā, un es uzskatu, ka tā konfidencialitāte kāzām ir būtiska, lai jūs paši varētu pastāstīt kādam to, ko jūs vēlaties pastāstīt par kāzām. Nu, lūk, tad ir tas, kad mēs kā kāzu aģentūra strādājam ar visiem kāzu pakalpojumiem, kas ir Latvijā. Piemēram, fotogrāfus mēs piedāvājam vairāk kā 20 fotogrāfus, kuri ir ar pozitīvām atsauksmēm no mūsu pāriem. Un nav tā, ka mēs strādājam tikai ar vienu fotogrāfu, ar diviem. Ir tā, ka ik pa pāris gadiem mēs redzam, ka mūsu pāri izvēlās vairāk mazāk trīs konkrētos fotogrāfus. Un pēc dažiem gadiem atkal mainās, un kāds no tā mainās, un izvēlas kādu citu.
Un tad reizēm ir tas priekšējais pretinieks, ka aģentūra strādā tikai ar to un to fotogrāfu. Es esmu dzirdējis tādas apgalvojumus, un tas tā noteikti nav, jo pirmkārtām ir pāri mums atļauj vai neatļauj publicēt fotogrāfijas. Mēs prasam atļauju, kas nozīmē, ka jau kāzu aģentūra nepublicē visas kāzu fotogrāfijas, kas ir. Un mēs tā saprast, ka atļauj tieši tie pāri, kuriem ir fotografējis konkrētais fotogrāfs, un tad rodās tas priekšstats, ka aģentūra strādā tikai ar to vienu fotogrāfu. Nu, lūk, vai diviem vai trim, bet patiesībā diezgan dažādi. Taču mēs ar viņiem visiem esam strādājuši un varam dot labas atsauksmes, un arī mūsu pāri dot tādu labas atsauksmes. Un tāpat ir par vakaru vadītājiem. Un filmētājiem, nu, tātad mēs piedāvājam plašu piedāvājumu pārim, kur viņi redz, ko viņi saņems, teiksim, jā, redz mājaslapu vai filmētājiem video darbus, redz, cik tas izmaksās, un tad izdara savu to izvēlu un tiekamies klātienē un iepazīstamies. Reizēm ar diviem jau var izvēlēties attālināt, tad arī esamies diviem pakalpojumu sniedzējiem. Nu, lūk. Tā kā aģentūra plaši strādā to, kas pieejams Latvijā. Ir pāri, kuriem jau ir sava vēlme pēc konkrēta fotogrāfa, kur mēs nekad neesam strādājuši, vai esam vieta, kurā mēs nekad neesam strādājuši. Mēs, protams, esam ļoti ieinteresēti un atvērti uzzināt ko jaunu. Un tādā veidā mēs atkal mums paplašinās tas mūsu piedāvājums. Taču nav tā, ka nu, mums diezgan bieži zvana, es te tagad vēlos sākt fotografēt kāzas, un vai es varu iekļaut man jūs piedāvājumā. Ja ir kāds ļoti, ļoti, kurš vēlās, tad es mēdzu, tātad ir tāds fotogrāfa piedāvājums, un apakšā uz uzrakstu neesam nekad strādājuši, vēlās sadarboties kāza aģentūru, un šeit varat redzēt darbus un izmaksas un tā. Bet man godīgi sakot, neviens no pāriem nekad nav izvēlējies šos te, ar kuriem mums nav pieredze. Tā kā nevar teikt arī, ka mēs vispār neesam atvērti jaunai sadarbībai, bet tomēr diezgan ierobežoti, jo mēs esam strādājuši tik daudz pakalpojumu sniedzējiem, ka, protams, drošāk mums ir ieteikt to, par ko mēs esam pārliecināti. Un tur ir daudz dažādas lietas. Tur ir tik daudz lietas, par kurām jābūt pārliecinātam. Pieredzies uz kāzām, ka būs labi apģērbies kāzās, ka būs skaidrā kāzās. Jā, būs vienmēr pozitīvs. Jā, un nu, vienāds, ka ārkārtīgi tās niansītes ļoti dažādas. Un, es pat varu pateikt tādu piemēru, ka bija pāris no St. Peterburgas. Aleksandrs bija bijis iepriekš Latvijā vienu reizi, un Anna nebija bijusi, un izvēlējās kāzas organizēt Latvijā. Un pēc dažiem gadiem man uzrakstīja e-pastiņu ar jautājumu, vai es varu ieteikt kādu arhitektu uzņēmumu, jo viņi vēlās celt māju Latvijā. Jo viņiem esot Latvijā tik ļoti iepatikušies tie cilvēki, kurus viņi satikuši kāzas plānošanā un kāzās, kad viņi izdomājuši pārcelties uz Latviju dzīvot. Ka viņiem ir bijusi plaša nu, tā kā doma, uz kurien Eiropā pārcelties un izvēlējušies Latviju. Un nu, te ir jāsaka, tas ir liels kompliments, sākot ar fotogrāfu un veicot ar viesmīli. Ja? Tātad, jo viņi jau īstenībā brauc arī uz nedēļu Latvijā, ja? Bet viņi tieši atsaucās uz to uz tiem kāzu cilvēkiem. Tā kā būtiski ir kāda cilvēki, jums ir kāzu dienā, un līdz kādam varbūt es varu tik ļoti ietekmēt pēc tam tālāk dzīvē vēl kāds lēmums. Tad vēl pie kāzu aģentūras tas, ka mums ir pāri, kas ir internacionāli. Očim plohā gavarju na gavarju na rusko. Mai nevesti mēs nepaņemājot. And I speak English. I'm not very satisfied with me, but I do it, and my couples understand me. Nu, lūk, tā kā manas valodas zināšanas nav izcilas, perfektas, taču es ar pāriem saprotos un organizēju. Jāatzīst, kad krievu valodā mums ir kāds koordinātori aģentūrā, kur ļoti labi runā krievu valodā. Viņa ir ne latvieta, bet vecāka manīm līdz ar to cita paudze un tās krievu valodas zināšanas ir savādākas. Un angļu valodā pārreizēm saka, viņiem ir viegli, ka man angļu valoda ir tāda, kāda viņa ir. Varbūt tas tāpēc, ka es runāju lēnāk, vairāk izskaidroju, nezinu.
Nu, lūk. Un savukārt, to, kas attiecās uz rakstu darbiem ar valodām, tad tā, kas ir savstarpējā komunikācija, kas ir ēpasti, scenārijs, budžets, mēs veidojam latviešu un angļu valodu vai latviešu un krievu valodu, lai abas puses ir viegli saprast. Savukārt, tie, kas ir drukājumie materiāli, nu, piemēram, ēdienkarte, ja? Vai, nu, kas ir saistīts ar viesiem, to pilnīgi noteikti tulko tulks. Arī ceremonijas, ja es ceremoniju rakstu, es viņu rakstu latviešu valodā, reizēm es viņu rakstu angļu valodā, nu, krievu valodā es nerakstu vispār, nu, tikai latviešu valodā. Bet tur man kolēģi tā ja, kā es minēju, bet tātad ceremonijas ir rakstu angļu valodā. Lielākoties visus rakstu latviski un tulko, un reizēm man ir vieglāk uzrakstīt angļu valodā, un tad, bet tāpat es vienalga dodu pēc tam profesionāli, kurš to manu tekstu rediģē. Nu, lūk, tas par valodām. Nu, ka viņas nav tik spēcīgas, lai es to, kas attiecās uz viesiem, tur noteikti mēs piesaistam profesionāli. Kāzas mēs esam organizējuši arī franču valodā, itāļu valodā, sarežģītāti ir vācu, jo nav vakar vadītāji tādi, kas runātu vācu valodā, bet itāļu un franču, jā. Nu, protams, angļu un krievu valodā ļoti bieži kāzas ir, ja es varētu par to. Un vienu reizi mums bija portugāļu valodā kāzas. Jā. Tā, apskatīšos, kas vēl man ir tāds, ko es gribētu pateikt. Ā, tas, ko es vēl gribētu pateikt, kad reizēm par kāzu aģentūru domā, ka kāzu aģentūra, tā ir Dats Miezīte, un vēl Datsiem izīties uz YouTube fonds ir, vai ne? Nu, es vienu pati sēžu un runāju. Taču komandā ir spēks. Un tādas kāzas, kādas mēs organizējam, nav iespējams izdarīt vienam cilvēkam. Tas nav iespējams ne intelektuāli, ne fiziski. Kāpēc intelektuāli? Tāpēc mēs katrs esam savādāks, un kopš un aģentūrā ir puiši, vīrieši. Es esmu ārkārtīgi laimīgi, jo man sarežģītās idejas tiek ļoti viegli atrast, kā viņas risināt un realizēt. Un no fiziskās realizēšanas tā ir komanda, kas strādā kāzu dienā, lai to visu realizētu. Jāatzīst arī, ka pāri, nav man rakstis, ka šīs vēstās atsauksmīgi, bet pāri konkrēti saka, nu, Dats, paldies, mēs saprotam, ka to nebūtu pašiem vienkārši iespējams izdarīt. Sākot to, ka mēs nevarētu to iedomāties un izdomāt, nerunāt par organizēšanu, bet arī par realizēšanu. Ja? Tā kā tas ir tāds komandas darbs, un to īsti nav iespējams izdarīt vienam cilvēkam. Nu, nu vai diviem no pāra. Tā, lūk, tā kā tas, lai arī es esmu tā runāšanas persona, tad tie komandē ir tas spēks. Un man prieks, ka pār to novērtē. Arī jūs palasīsiet tāds atsauksmes, ko es te pieminēju milstī.lv mājaslapā, tad jūs redzēsiet diezgan bieži pieminēt komandu. Jo nu, es tiešām esmu, nu, viena maza būtiska, būtiska, bet maza daļiņa no tās kāzu plānošanas organizēšanas posma ir vēl daudz citu cilvēku, kur ir iesaistīti, jo es vienmēr ļauju tam, kurš dara kaut ko labāk par mani, viņam to darīt un viņam ieteikt un kopā radīt idejas, neuzstāt uz savu ideju, ja otram ir labāka ideja. Savukārt es ļoti varu uzstāt, tad es ļoti pārliecināta par to, kad es zinu kaut ko, kas ir labāk. Nu, bet ārkārtīgi ieklausos kolēģos, sākot ar to, ka mēs fotogrāfiem parādām scenāriju, kādu mēs esam plānojuši fotosesiju, un tad viņu viedoklim arī vēl mainam kādas lietas, vai arī jau sākotnēji kopīgi plānojam. Nu, tiešām tas ir ārkārtīgi dažādi, es tikai vienu lietu pieminēju, ja? Bet ir daudz sīkumiņi. Komandā ir tas spēks, un es varu izdīt vairāk, tāpat kā jūs pārī. Jūs divi tā noteikti varat vairāk nekā katrs pa vienam. Nu, lūk, ar to es ar noslēgšu. Mēs atrodamies Rīgā blakus tirdzniecības centram Rīga Plaza. Te mums ir divi kabineti un lielais darba kabinets, un pat arī netālu noliktavas. Un mēs esam atvērti ar pāriem tikties ieteicams darba laikā, bet arī saprotam, ka ne visi mūsu pāri var darba laikā, tā kā tiekamies arī vakaros. Un reizēm brīvdienās, ja tiešām savādāk nav iespējams, tā kā esam atvērti tikties gan klātienē, tad, kad tas ir atļauts, gan attālināti,
visbiežāk Zoomā vai Skype'ā. Tādēļ, ja jums ir kāda vēlme ar mums iepazīties, mēs esam atvērti to darīt. Tikai rakstiet vai zvaniet un sarunāsim. Lai jums jauka kāzu plānošana, un ja kāds šito garo video noskatījās līdz beigām, feini! Es smējos feini, es jau to visu zinu, man tas nav interesanti, bet es zinu, ka cilvēkiem interesē kaut kas vairāk par kādu aģentūru, tāpēc es nolēmu tādu video ierunāt. Atā!